ziepes, šņabis, cigaretes. Nu, visam taču bija taloni. Galvenais, ka vēl tev bija jāstāv rindā, vai tu vispār vēl dabūsi ar visu to savu talonu. Un veikalā, kad tu viegvā gaļas veikalā, galvas un astas. Nu, pasaki, kur tas vidus palicis? Pieci atmiņu stāsti par laiku un notikumiem cilvēku dzīvēs Latvijā, kas vēl nav aprakstīti vēstures grāmatās. Šobrīd skatāmi dokumentālo video interviju ciklā Balto matu stāsti. Šis ir projekts, kura ideja madoniešiem radusies ieskatoties personas dokumentos un aizdomājoties par dzimšanas vietas atzīmi tajos. Paņemot rokās dzimšanas apliecību un pasi, ir kā viens cilvēks, bet dzimšanas vietas ir divas dažādas. Tīri praktiski, man liekas, lielai daļai sabiedrības, jo projām tā ir, ka dzimšanas apliecība ir rakstīts Latvijas PSR un pasē rakstīts Latvijas Republika. No vēstures neaizbēg, taču, kā uzsver projekta vadītājs Lauris, ir svarīgi zināt, kā bija toreiz padomju laikos un kā jūtamies tagad. Tādēļ uz dalīšanos atmiņās tika aicinātas sabiedrībā atpazīstamas un cienījamas pašu līdzcilvēku ieteiktas personības. Viņiem tomēr ir nopietnākas redzējums par to, kā bija, kā ir. Kā varbūt gribētos, lai ir, un varbūt viņiem pat arī varbūt labāk jūt, kā vajadzētu būt. Un tad attiecīgi šie stāsti, caur šiem stāstiem mēģinām arī varbūt sabiedrībai pateikt, ka ne viss ir labi šodien un ne viss bija labi toreiz. Un varbūt arī kādam tas aizķerās. Līdz ar vēstījumu mūsdienu jaunatnei un nākamajām paudzēm ieguvēja ir arī paši seniori, jo tinot atmiņu kamolu atsaukts atmiņā tas, kas jau bijis piemirsies. Ne jau vienmēr ikdienā mēs domājam par to, kas ir bijis. Drīzāk domājam par to, kas būs rītā, ko darīsim. Un kādreiz tīri patīkami ir paskatīties arī atpakaļ. Stāsti ir saistoši un interesanti, un tās visas atmiņas arī no senākiem laikiem, tās jau, es domāju, interesants mūsu pašiem ir, jo es domāju, ka arī jaunai paaudzei interesanti būtu. Un tiesa, ik viena no cikla piecām sērijām, kuras piedāvā tikšanos ar ilgadējo Madonas kultūras nama direktoris, režisori Skaidrīti Stradi, diriģentu Jānis Prancmani, masieri un skvoša treneri Voldemāru Svilānu, finansisti Eužēni Adamoviču un agronomu Voldemāru Māliņu, atklāja vēstures faktus un pārdomas, kā esam dzīvojuši un kā mainījušies laikam līdzi. Tā kā man bija 8 gadi un es sāku iet skolā. Skolātais priekš manis bija Dievs. Tagad tā attieksme ir pavisam citādāka. Skolnieki rāda ar mēlēm, tur, kur aiziet skolotājs. Un kas pie vainas? Nu, zināt, laikam jau tie laiki, kas tagad mums ir iedevuši nevis brīvību tikai, bet arī visatļautību. Līdz tek uz tam izskan domas par nesakārtoto izglītības sistēmu, pabalstiem, sabiedrībā valdošo neiecietību un valdības attieksmi pret tautu. Viss tas runas no tribīnēm un tā tālāk, nu, tur viss, ko mēs varam dzirdēt. Agrāk arī runāja tā, kā vajadzēja runāt. Tas pats bija. Tas pats bija, un tā, tur atkal tā komunistiskā kā saucamā demagoģija vai nekas nav atceklāt, vai ne, tā jau bija pāri pa visu. Nu, tā bija, nu, tagad varbūt tās lietišākas lietas. Toreiz vairāk tā, nu, sita uz smadzenēm vairāk, ja? Tagad es domāju, kad ir naudas kāsas priekšplānā, un līdz ar to atsakot arī tas pakārtots visas naudē. Diemžēl. Projekts tapis radošo darbnīcu MCT dalībniekiem sadarbojoties ar Madonas valsts ģimnāzijas mediju klases skolēniem, pateicoties Latvijas Republikas kultūras ministrijas un Valmieras novada fonda atbalstam. Projektu realizē biedrība Melnais piens, kas arī pērn uzņēma 3 šāda veida intervijas. Sabiedrības atsaucība ir palielinājusies, kas īstenībā palīdz arī to turpināt. Tu redzi, ka ne tikai man tas interesē vai ne tikai mūsu radošai komandai, bet arī ir kaut kāds reāls rezultāts, ka cilvēki uzzina par laikiem, par lietām, par notikumiem. Un man liekas, ka kas var būt labāks, kā atrast atbildi, kas es esmu. Ja? Jo, ja tu nezini, kas ir tavas saknes, tad tu arī nezini, kas tu varētu būt rītiem. Šobrīd darbs pie interviju cikla ir noslēdzies, un līdz pat 18. decembrim ik viens interesants visas 5 sērijas var noskatīties Madonas noda bibliotēkā. Taču jau janvārī RTV kanālā būs skatāma dokumentālā filma, kas sakopos interviju košākās atziņas.